Re, viss ēters ir te! Un par ko tad ir izdevies vienoties? Pirmais, ģimenes ar bērniem, senioru un personas ar invaliditāti saņems īpašus pabalstus. Ja Saeima piedāvāto risinājumu atbalstīs 4 mēnešus, pensionāri saņems 20 eiro mēnesī, neatkarīgi no vakcinācijas statusa. Bet ģimenes par katru bērnu ik mēnesi saņems 50 eiro. Vairāk stāsta Vita Anstrete. Papildu atbalstu var gaidīt ģimenes ar bērniem 50 eiro mēnesī par katru bērnu, ieskaitot studentus līdz 24 gadu vecumam. Bet senioriem, personām ar invaliditāti un cilvēkiem, kas saņem valsts pabalstus, plāno izmaksāt 20 eiro mēnesī. Redzam, ka tieši ģimenes ar bērniem, daudz bērnu ģimenes elektroenerģiju patērē viss vairāk un iepriekšējie tie cenu atbalsti nenosedz cenu kāpumu, kāds tas ir bijis. Un otrs atbalsts mērķēts senioriem, cilvēkiem ar invaliditāti, visiem pensiju saņēmējiem 20 eiro katru mēnesi, arī 4 mēnešu termiņā. Palīdzēs arī studentiem, bet ne visiem. Mums ir radusies neskaidrība, kāpēc no atbalsta saņēmēja vidus tiek specifiski izslēgti studējošie, kuri ir stājušies laulībā. Ņemot vērā, ka šajos apstākļos neredzam veidu, kādā šie studējošie būtu guvuši priekšrocību attiecībā finansiālajā situācijā pret citiem. Lai gan, piemēram, labklājības ministrs teica, ka tas būtu jālabo, un studenti aicināja paaugstināt gadu slieksni, līdz kuram viņi varētu saņemt valsts atbalstu, kā premjers tā finanšu ministrs uzsvēra, vēl vairāk tērēt nedrīkstot, jo pēc tam nāksies atdot. Kolēģi, tas ir nebeidzams stāsts. Tas ir nebeidzams stāsts, un man vispār dar nedaudz bēdīgi, ka tas, kas katru reizi notiek, mēs izstrādājam dažādu veidu ļoti plašus pabalstus, un tie, kuri saņem pabalstus, vēl saka, ka vajag vēl plašāk. Bet lai šodien atbalstītais mehānisms stātos spēkā, vēl jābalso Saeimai. Vita Anstrete, Latvijas televīzija.